Manuprāt, riskanti aizliegt cilvēkiem izmantot kaut kādas iespējas, nu, piemēram, sevi čučuts atgriezt pat ne veselību, bet pašpārliecinātību. Kā briljants beigās būs, ja? Bet, piemēram, man arī, man nepatīk tas, ka man ir pa lielu tās krūtis. Ja? Un es tiešām es gāju un konsultējos pie daktariem, vai es nevaru samazināt savas krūtis. Tas tā ir smaga operācija, un tur paliek tādas rētas nesmakas, kas man arī ļoti nepatika. Un tāpēc es aizgāju pie vairākiem ķirurgiem un sapratu, nu, nehaču, dzīvošu ar tām lielajām. Lielā deguna, ai, lūdzu, viņa patīriet, nopūlē, nevar tur viņu nobērst, pulsa mazā. Man te viena otra fanāta raksta, jā, ka man vajadzētu uztaisīt te kaklam operāciju, jā, doplerografiju. Ja, tā kā, nu, aiziešu, pakonsultēšos, ja, ja jau vienam otram nepatīk mans kakls, ka viņš sāk karāties, nu. Man jau arī nepatīk, nu, tas dziesas, man vēl tie rēta. Tas ir jautājums, ko mēs saucam par mākslīgo skaistumu. Ja es precēju botoksu, man jāatklājās, es to regulāri tur reiz gadā daru. Nu, tas botoks ir tās naglības, ja, kuras laiku paliekam. Jā, mana daktere man iesi tur pāris nagliņas šeit, pāris nagliņas kaut kur šeit uzliek, jo savādāk sāk iegulties. Šitādas lūpas es negribu, tāds zivtiņu lūpas. Pie tam es jau arī nevaru, man liek, lai man ir emocijas, lai man ir, lai es varu kaut kā izteikt to, ko es gribu. Jo citreiz tu vispār nesaproti, ka cilvēks ir tik simetrisks un tik nekustīgs, ka tu nevari saprast, kā viņš reaģē uz taviem vārdiem, vai viņam patīk kaut kas vai ne.